Balīti piedāvā Shark, zvērīga enerģija. Kad nav vairs nekā, es apsēdos klusumā. Pasakot vairs nekā, es apsēdos jūtas klusumā. Čau visi izklētas kanāla divi skatītāji! Šobrīd atrodamies izklētas kanāla divi barā Elijas ielā 17. Koncerts no mums ir ļoti veiksmīgi pagājis jau, un tagad atrodamies Balītē, kur spēlē grupa Z Afternoon. Tādas ļoti jaukas un jaudras dziesmas kopā ar mums arī šovakar būs skaistās Shark meitenes, kas ir redzamas klāt pie grupas jau dejo, un varbūt var kādu deju skustību iemācīties arī no viņam. Protams, vēlāk arī būs atraktivitātes no Jogits, un arī paši dalībnieki pievienosies jau pavisam drīz mums šajā Balītē. Tāpēc, ja nu tu esi mājās un sēdi domā, ko šajā pēdienas vakarā var izdarīt, var nākt uz Elijas ielas 17 uz mūsu izklēs kanālu divu bāru, un kopā mēs atpūtīsimies. Jautrība, atraktivitātes un labi pavadīts laiks ir garantēts. Tiekamies! Ražos Latvijā. Ražos Latvijā, visu tava brīvībā. Ražos Latvijā, neskien draugs, bet apstājies. Un tagad ir mazais tāds klusuma pauzīte, mirklītis, bet tas nav tāpēc, ka mums šeit kaut kas beidzas, mums viss tikai sākas. Un tūlīt pat jau mūsu kompānijā nāk klāt mūsu okards skatuves atraktīvie dalībnieki. Bet sagaidīsim viņus, vērosim, kā tad viņi šeit izklēdēsies šovakar. Un lai nu nav jāsēž gluži pie ekrāniem, nāciet arī pie mums. Bet ja nesanāk, palieciet pie zilā ekrāna un skatieties, kāda jautrība šeit notiek kopā ar okards skatuves dalībniekiem. Un nu mirklis arī viņiem pašiem. Skatāmies, kā tad viņi tagad izstāst pēc lielā koncerta. Un mūs priecē ar savām dziesmām. Šobrīd arī DJ Plastika rāda, ko māk. Dalībnieki ir pie mums un arī pats Gunters Rači ir pie mums. Kāda sajūta ir pēc Jāņa Streiča kinofilmu dziesma koncerta? Man liekas, bija pārsteigumi tādi, nu, negaidīti, ka parasti tas, kas varbūt sniedz ļoti labi priekšs, un šoreiz atkal tā mazliet kaut kas citādāk sanāca. Nu, vienmēr katrs koncerts ir pārbaudījums, un šis nebija izņēmums. Pirmajā brīdī var šis, kad nu, šitas bija ļoti vienkārši salīdzinot ar iepriekšējo nedēļu. To it kā arī Edgars uzsvēra. Un tajā pat laikā viņš bija daudz grūtāks, tāpēc, ka cilvēki šīs dziesmas zina, ir pārdzīvojuši, paši var dzierāt līdzi, un katru kļūdu ļoti labi dzird. Nu, arī žūrī tieši tā patās, mēs dzirdējām, nu, katru kļūdu, un svērtējums bija, nu, nebija baigi laimojošais no mūsu puses. Un es jau arī, teiksim, man ir jauns kolēģis tagad Edgars. Es tā pastījos viņa darba manieru, viņš diezgan kritiski pieiet pie lietām, un tāpat laikā viņš ļoti labvēlīgi strādā, ja viņiem grib palīdzēt. Un bieži vien kritika, ja viņa ir konstruktīva, ir vislabākais palīgs jaunam māksliniekam, ko es zinu pēc savas pieredzes. Tā kā es ceru, ka viņi, jaunieši, no šī koncerta izvilks to konstruktīvo, ka katrs koncerts var būt kā pēdējais. Un vienalga, vai tas ir dzīvīte, vai tas ir kaut kāda, nezinu, Geršvina dziesma, vai tas ir kaut kāds Lloyd Weber dziesma. Viņa katra tā dziesma prasa maksimālu atdevi. Un šoreiz tas tā nebija. Bet viens dalībnieks gan bija tāds, kas, man liekas, atkal pārsteidza. Vai varētu būt, kad Mārtiņš Ruskas ir atradis to savu nišu? Es zinu arī nākamo nedēļu, ko viņš dziedās. Un
Nu, viņš it kā arī būs tāds, tāds liktenīgais, romantiskais. Un tajā pat laikā tur atkal ir viens risks, ka ja tu divas, trīs, četras reizes pēc kārts esi vienāds, ja, cilvēki jau sāk tā žāvāties, a, mums kaut ko vajag, uzlaid roku vai kaut ko. Nu, tāds nu, reāls formulas, kā ir pareizi, jau nav, tāpēc ir katra dziesma ir kā jauns pārbaudījums. Nu, es no sirds priecājos par Rusku, jo to viņa materiāli, kas viņam ir, nevar noliekt. Tembrāli, ļoti labi, tur tehniski vēl daudz lietas, ko darīt. Attieksmes ziņā, nu, viņš vēl nav tāds gatavs mākslinieks, bet tāpat laikā man ir prieks skatīties uz viņu, ka viņš nav gaidījis to pirmo vietu, saņem to vietu, un tad tu redzi, nu redzi, kā notiek, jā. Tā kā, bet man ir tāda sajūta, ka nākamajā var jebkurš būt pirmajā vietā. Protams, es gribu un arī noteikti izplēst kanālu divu skatītāju sveiktajā tuvojošajos svētkos, nu kādas bija sajūtas, kad arī pašam jums šovakar bija jāuzstājies. Tāds ātras un enerģiskas bungu ritms bija. Nē, nu, man jau, godīgi sakot, ja man būtu jāizvēlās sēdēt žūrijā vai spēlēt bungus, es iet spēlēt bungus, jo tas ir tas, kas man ļoti patīk darīt un ko es arī ar grupu bet daru. Nu, nu, vēl ja man ļauta, es tikai rakstīt dzējos un nekādu producēšanu un ierakstu izdošanas arī labprāt nedarīt, jo radošā lieta, es jau zinu, kā ar jauniešiem. Nu, tie koncerti, kad viņiem dod iespēju pašiem savus dziesmas dziedāt, tā ir pilnīgi, tas ir cits lidojums. Bet, ja tu gribi būt profesionāls dziedātājs, tev ir jāmāk iziet no jebkuras situācijas. Tev jāmāk vienlīdz labi nodziedāt, kā jau es teicu, tur mežā būdiņu tev celšu un jebkuru citu dziesmu. Jā, tieši tā. Ja ne ar tehnisko iespēju, tad ar attieksmi. Bet paldies par apsveikumiem, paldies saņemt arī tagad apsveikumus no Māras, Zālītes, man vienmēr ir ļoti, nu, es jūtos ļoti, bet es arī baidos, ka tie, nu, dažreiz tie apsveikumi pārtop tādā, nu, baigai jūsmīgā, visi baigi priecājot, visi apsveic, nu, es mazliet no tā arī ticiet vai ne, bet viņš kautrējos, tā kā tā. Es kautrēties, jo tā kā jūsu atpakaļ dāvana mums visiem šovakar bija tiešām patīkama. Tā kā es ceru, ka varbūt būs vēl iespēja redzēt, kā jūs šeit arī muzicēsiet. Es domāju, ka es nākamajā varbūt nē, bet aiznākamajā koncertā nomainīšu slintiņus kādu dziesmu noteikti, jā. Es būtu ļoti labi, paldies jums, un lai arī patīkams vakars un labi svētki. Es arī gribēju teikt, ka es lieku lielas cerības uz grupu The Afternoon, kas pirms tam spēlē, jo viņi ir ļoti jauni, ļoti mērtiecīgi un ļoti ilgi ir jau kopā, būdami ļoti jauni. Un atcerieties, kā sāk prātvētra sāk skolā, kā skolas ansambles. Šitie džeki, nu, es neko negribu teikt. Bet klausīsimies Rača vārtos, paldies tev! Un skatītāji, blakus man ir pirmās vietas ieguvējis jau otro nedēļu pēc kārtas Mārtiņš Ruskis. Mārtiņ, tu ilgi stāvēji, kad mēs nosaucām tavu vārdu. Un nenāca klāt pie mums un pienāca man klāt un divas reizes pārpratāju. Nopietni, es. Kas tas bija? Zin, kā bija stāvēji tāds, nu, tikko mēs ar Osīti vēl bijām runājuši, mēs ar sadarējām teica, ka viņš uzvarēs, viņš teica, ka es, un tad mēs sadarējām, ja pazaudēja kokteilu skatus. Bet es tā stāvu, tā aizdomājos rītī kaut ko, un es svaki dzirdēju tajā brīdī, un es dzirdu kaut kādu vārdu nosaucu, es tāpat stāvu, bet neviens neiet. Tad, kāpēc es prasu sabīdī, kas uzvarēja? Tu uzvarēji. Nopietni, nu tā, ka man baigies pārsteigums, nu, vienreiz jau bija pārsteigums, bet otrreiz pēc kārtas vēl tas ir. Paldies. Vipiņa prieki turpināsies. Jā, man tur baigi patīk, tur ir svaigs gaiss, tur ir mieras klusums, un es varu sakārtot savus domas visu laiku, atmūsties no visa kolektīva, man vienkārši zelta vedra tur ir.
Un pagājušā reizē teica, ka tu nebūtu sev licis desmitnieku, bet vai šonedēļ tu būtu sev pats devis pirmo vietu? Ja es būtu nodziedājis tā, kā es mēģinājumā nodziedāju, tad jā, bet nē, šoreiz nē, jo mēģinājumā bija krietni labāk un koncertā, nu man pašam viss nepatika tā līdz galam. Tad šis vēl nebija tas labākais, ko mēs redzējām, no tevis vēl daudz ko citu var gaidīt. Jā, noteikti var daudz ko citu gaidīt, būs vēl pārliecinošāk priekšsum un vēl labāk, jo es kaut kā sevi sāku atkal atrast un esmu atpakaļ kaut kā, nu, atgriezies sevī. Druski pa dienu mēs tā nu, konstatējām, ja tu aicini meitenes, tad viņas nenāk uz ballīti. Šodien tu teici, nenāciet, es jūs neaicinu, un kā tad ir? Kāds ir rezultāts? Tu zini, es vēl nezinu, es vēl tikai nu, ienācis tā īsti un es vēl nesaprotu. Nu. Es ar zālē nostīju vienu meiteni, bet viņa nav atnākusi šobrīd. Es nezinu, kur viņa valika tāda ļoti simpātiska bija. Prasīju Oskaram, cik viņa izstāsts, cik viņa varētu būt gadi, jo Oskaram labāk redz, kā man. Oskars teica 20, ja te Oskars saka 20, noteikti bija 17, bet ļoti simpātiska meitene bija tiešām. Bet tagad varbūt simpātiskā meitene no koncerta, ja tu skaties, nāc šeit pie mums jau Mārtiņš Ruskas tevi ir noskatījis. Jā, viņa bija tumši matī tieši. Jā, es neteikšu kāds krekliņš krāsā, tad jau viss atkotīgs uzreiz. Visas uzvilks tāda krāsa krekliņš un nāks šur. Nu tieši tā, jā, bet jā, nu kas solēdzi, varbūt ar tā meitene atnāks, bet nu kas... Es gaidu, jo kas. Nu, saki tā, pirmā vieta tev ir, tu esi drošībā arī no rītdienas izbalsošanas, bet ko tu vari teikt par mūsu draugu Kašernu, kā viņam tā sanāk, kā viņam tā gadās? Jau kuro nedēļu pēc kārtas? Nu, neiet viņam, nu. Nu, neiet. Nē, nu, Kašers, nu, malec, viņam baigā izdoma visi kārtībā, un... Nu, nebija šī tāds iesma to, ko viņš varēja kārtīgi iznest, viņam vajadzēja viņa ātrāk uztaisīt, viņam tādu valkošu, jo, nu... Nu, baigi žēl, ka viņš tā jau kuro nedēļ bez kārtas strības, bet es domāju, ka viņš tāpat rīt neaizies. Varbūt tu ar viņu var padalīties savā maģiskajā vēstulītē, jo tu teici, ka tev atnāca vēstule, kas esot palīdzējis visu saprast un sakārtot. Varbūt tev jāparāda tā vēstule arī Kašeram? Es domāju, ka nē, tā bija pārāk tāda personīga vēstule, lai to rādītu citiem cilvēkiem. Skaidrs, Mārtiņ, tad nu, tagad ļausim tev baudīt to mirkli un skatīties vērtās foršās meitenes atnākušas, kuras tu nu negaidi, bet patiesībā meitenes viņš jūs gaida, tāpēc jūs esat ekrāniem nākat uz izslēdzes kanāla. Es neteicu, ka es gaidu, bet vienalga nākat uz izslēdzes kanāla divi bāru Elijas ielā 17. Nu, un Mārtiņš noteikti šeit būs. Noteikti. Paldies tev. And now I'm with my friends. The party begins. Put your hands up if you're going high. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in. Okay, okay, I'm with my friends. Let the party begin. Turn all the lights on. Give me that glass, little bit of ice. Pour that red in there. This must be her soul dancing like nobody else in the hell. Sexy as she wanna be and she dancing next to close to me. I said, please excuse you, stepping on expensive shoes. That's a little too high, it's a perfect day. Ballīti piedāvā Shark, zvērīga enerģija.